Labdien, draugie žurnālisti! Esam gatavi atbildēt uz jūsu jautājumiem. Es gribēju pajautāt, Zetlekungs, varbūt jums ir kāds veselības ministra amata kandidāts, ko jūs varētu ieteikt valdības vadītājiem? Viņam grūti ieteikt veselības ministra amata kandidātu meklēšanu. Vai jums ministra kandidātu izvēle un arī meklēšana ir ministra prezidenta kompetencija, tas ir viņa uzdevums. Ja? Protams, liek iedomāties, ka es kā visu mūžu pavadījis medicīnas sfērā, ātri atradīšu kādu ministra kandidātu. Jāteic, man pašam vismaz 3 vai 4 reizes piedāvāts šis postenis, ja? Un, diemžēl, šobrīd es nevaru šādu piedāvājumu, pat viņš tāds būtu pieņemt. Ja? Tas ir grūts jautājums, un vienīgais, ko es gribu uzsvērt, kad veselības ministram šobrīd jābūt izlēmīgām cilvēkam, jo veselības nozarē ir nepieciešams pabeigt reformas. Tur reformas ir tikai pašā sākumā. Un reformām jābūt vērstām uz to, lai katrs cilvēks Latvijā varētu saņemt sev atbilstošu medicīnisko palīdzību tādu, kādu viņam ir nepieciešama. Un tas nebūtu nav vēl padarīts darbs. Dēmis, lūdzu. Turpināšu no pašu tēmatu. Jūs no rīta sacījāt, ka šajos amatos tikšajā darbi tomēr politiķiem. Kādi bija tie argumenti, kādēļ jūs virzījāt un aizstājāt ļoti, kā viņš nav politiķis? Pirmkārt, gribu vēlreiz uzsvērt, ka konkrēto kandidatūru virzīja ministra prezidents, un šī kandidatūra guva atbalstu valdošajā koalīcijā, acīm redzot, ja tiek virzīta balsošanai Saeimā arī opozīcijas partiju atbalstu. Bet kurā brīdī cilvēks kļūst par politiķi, ir ļoti grūti pateikt, bet acīm redzot, ja kāds piekrīt kandidēt ministra postenim, viņš jau ir politiķis. Slēdzu par ģenerālu prokuroru palīdzētu, jo pagājušanē jūs tikāties par divreiz ar augstākās tiesas vadītāju un arī ar prokuroriem. Es gribēju saprast, ko jūs esat jūsu viedoklis par šo visu situāciju ar ģenerālu prokuroru no profesionāļu viedokļu un arī augstākās tiesas vadītāju. Un kā jūs iesaistāties tās risinājumā, ar cik es nopratu jūs aicināt pie partijas? Vēlreiz gribu pasvītrot. Ģenerāla prokurora amats ir visaugstākais vai viens no augstākajiem tiesu varas amatiem. Un tātad šo profesionalitāti, kas ir ļoti būtiska kandidāta izvēlē, vērtē profesionāli. Tiesu varas virzītais kandidāts nav guvis Saeimas politisku atbalstu. Tātad faktiski valsts pirmā vara nav atbalstījusi tiesu varas kandidāti. Mūsu valstī visu varu līdzsvaru princips ir jāievēro, bet reizē tas nozīmē arī kontroli un, zinām, sadarbību. Esmu gājis soli pa solim, jo Bičkoviča kungam nav bijis izprotams, kādi argumenti ir politisko partiju lēmumu pamatā. Līdz ar to atbildēju prokuroriem, kuri rakstīja vēsturu valsts prezidentam Bičkoviča kungam. Mums bija pirmā tikšanās viedokļu apmaiņa. Es domāju, visas puses ar šo viedokļu apmaiņu bija apmierinātas. Par cik ģenerālā prokuroram ir arī kontrola par valsts drošības dienestiem, tad šis jautājums tiks apspriests arī Nacionālās drošības padomes sēdē, apmēram uzreiz pēc 4. Māja svētkiem. Un tālāk, lai situācija izkustētos no, zinām, tāda nulles punkta vai pata punkta, ir paredzēta, ja nemaldos, 14. Jūnijā tikšanās Bičkoviča kungs, valsts prezidents un Saeimas frakcija vadītāji un partija vadītāji, lai, zināmā veidā, šo te Saeimas, kā pirmās varas un augstākās tiesas priekšsēdētāja, kā trešās varas pārstāvi, viedokļi kaut kur tomēr tuvinātos, ja, un tik panāk, zināms, progress šajā procesā, jo valstī ir nepieciešama amatpersona. Un, protams, tas ideālākais būtu, ja šis process mums būtu jau aiz muguras. Šajā NDP sēdē jau varētu apspriest konkrēti kandidāti? Vēlreiz vēstīšu jūs uzmanību. Sēdē tiks apspriests pati šī situācija. Un situācija, ka nav ģenerāla prokurors, ja? Un situācija to, kā tiks tālāk beigti, ja tiesim, drošības dienestu uzraudzību. Ja
nav ģenerāla prokurors, nekādas kandidatūras šajā sēdē netiks apspriestas. Un sēde tika iniciēta pēc visu Nacionālās drošības padomes locekļu iniciatīvas. Visi bija vienprātīgi, kad valsts drošības jautājumus ir jāapspriežams pēc iespējas ātrāk. Vai jūs uzskatiet, ka Maizīšu kungu atkārtoti var virzīt kāds par jūsu pašu lietu? Viennozīmīgi šis lēmums ir nav par kuru kandidātu. Ir augstākās tiesas priekšvētātāja lēmums. Un nevienam nav tiesības izdarīt spiedienu vai kaut kādā veidā ietekmēt viņu šī lēmuma pieņemšanā. Ne valsts prezidentam, ne Saeimas deputātiem. Tas ir viņa lēmums, tiesu varas lēmums. Es precizēšu tikšanās ar frakciju līderiem maijā 14. Pēdējais jautājums tevi ir tieks. Jūs šodien būs cits pasākums diskusija par nacionālajiem minoritātiem. Un jūs ir viedoklis, nu, kāda loma mazākuma tautībā? Mazākuma tautībām vienmēr bijis liela loma ja, Latvijas sabiedrības dzīvē, Latvijas kultūras dzīvē un arī tajos būtiskākajos notikumos, kas notikuši ir pēdējos gadu desmitos Latvijā. Mēs atcerēsimies tomēr, kad 70% no iedzīvotājiem referendumā, kur bija skaidrs jautājums, būt vai nebūt neatkarīgai Latvijas valstī, teica jā. Tas nozīmē, ka liela daļa no mazākuma tautībām ja, bija par šo neatkarību. Viņi bija drosmīgi cilvēki, jo tajā brīdī viņi nezināja, kāda šī neatkarība un valstiskā neatkarība izpaldīsies. Un šobrīd es teikšu, nav vairs tādu pretnostatījumu par vai pret. Šobrīd ir, kur katrs atradas savu vietu, kur katra mazākuma tautība atradas savu vietu. Gan Latvijas sabiedriskajā dzīvē, gan Latvijas politiskajā dzīvē, gan Latvijas kultūras dzīvē. Jo šobrīd tā aina ir daudzkrāsaina, ne tikai melns un balts. Varbūt tas ir viens no tematiem, ko plašāk vajadzētu izvērtēt tieši šajās dienās, kad mēs svinam 20 gadus kopš neatkarības atjaunošanas. Un es nesen biju skolā un uzdevu jautājumu mazākuma tautības skolā. Kurš no skolniekiem jūtās nebrīvs? Viņi nesaprata jautājumu, jo viņi jūtās brīvi, viņi tiešām gūst no šīs brīvās valsts to, ko katrs cilvēks vēlās gūt. Un es uzdevu jautājumu skolotājiem, kāda ir starpības starp 4. Māju 20 gadus atpakaļ un šodien. Un skolotāji teica, toreiz bija neziņa, mēs zinām, ka mainīsies, kā tas būs, kā tas ietik mūsu dzīvi, cik nedroši būs šī dzīve. Un uz jautājumu, nu, kā ir šodien, tas viss ir mainījies. Mēs jūtamies droši par savu nākotni, mēs jūtamies droši par savām ģimenēm, par savu darbu, mēs plānojam savu radošo dzīvi tālāk bez kādām bažām. Es domāju, 4. Mājas ir iegūms pilnīgi visām minoritātēm, tas ir iegūms latviešiem, tas ir iegūms krieviem, ukraiņiem, poļiem, visām pārējām, es visas pat nevaru uzskaitīt, ja? Arī pat visām mazākajām. Paldies!